Tā skan topošās māmiņas Marijas Dēlēnes sirdspuksti. Pāris stundas un pasaulē nāks šogad 14. Preiļu slimnīcā dzimušais bērniņš. Marija ir ieguvusi māsas izglītību, atradusi darbu un par māmiņu kļūst 23 gadu vecumā. Jo agrāk, jo tas ir labāk. Jo vecāks cilvēks, jo viņam ir lielāka iespēja iegūt dažādas slimības, patoloģijas un tad jau arī grūtāk dzemdēt bērnus. Centrālās statistikas pārvaldes dati liecina, ka vidēji Latvijā par māti pirmo reizi kļūst 27,6 gadu vecumā. Kā Marija 23 gados, tāds vidējais rādītājs bija 90. Līdzīgu tendenci novērojuši arī Preiļu slimnīcā, un tam ir sekas. Iznākumi pozitīvām dzemdībām, veselīgiem bērniem, protams, labvēlīgāk ir, kad dzemdē jaunas sievietes. Pēdējos 4 gados dzimušo skaits Preiļos krities, bet te vērtē, ka kopumā nekritiski, jo labo atsauksmju un citur slēgto slimnīcu dēļ uz šejieni dzemdēt brauc no visas Latgales. Īpašs prieks te par māmiņām, kas atgriežas sagaidīt jau nākamo bērniņu, jo arī tas ir retāk. Baidās no vairākiem, tāpēc, ka iedzīvoto mazāk, visa dzīve notiek lielās pilsētās, mazi pagasti pazūd, skolas pazūd, pabalsti samazinās, tā kā mums Preiļos arī jaundzimušiem pabalsti ir samazināti, drošības nav. Preiļu novadā nākamā gada budžets vēl top, bet prognozējot nepietiekami lielus ienākumus, jau pērni novembrī nolems samazināt bērna piedzimšanas pabalstu no 250 uz 100 eiro. Iedzīvotāji ar to ir neapmierināti. Konsultatīvās padomes par to ir iestājušās, vēršoties ar vēstuli domē. Daudzām ģimenēm tas bērna iesākuma pabalstiņš ir ļoti noderīgs, ja, kaut vai gultiņas nopirkšana un tādas lietas. Un gan simboliski, gan tomēr arī atbalsts jaunajai ģimenei. Tā kā pērni Preiļu novadā deklarēti 102 jaundzimušie, iedzīvotāji padomēs lēš, ka, lai saglabātu pabalstu esošajā līmenī, nepieciešami 15 000 eiro gadā. Tagad pēc vēstules saņemšanas domas priekšsēdētājs saka, ka šo summu tomēr izdosies atrast un jaunajām ģimenēm piešķirt. Oktobrī, kad mēs uzzinājām mūsu ieņēmumus, bija skaidrs, ka tad visus līdzšanējos, teiksim, pabalstus un dažāda veida, teiksim, maksājumus un cita veida atbalstus iedzīvotājiem līdzšanējā apmērā mēs nevarēsim veikt. Priekšlikums samazināt konkrēto pabalstu nācis no pašvaldības darbiniekiem, saka politiķis. Tagad gan kopā ar viņiem veikti pārrēķini un pašvaldība katram jaundzimušajiem atvēlēs 250 eiro. Tiesa daļas summas būšot saņemama dāvanu kartē, nevis pārskaitījumā. Savukārt no cita pabalsta gan šeit atteiksies. Apmetīšanas pabalstu saņems tikai trūcīgie, ne visi kā līdz šim. Līdzīgus lēmumus nepietiekami lielo ienākumu dēļ šobrīd izskata arī citās pašvaldībās. Dinija Himļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.